čau, mani dārgie skatītāji. Šodien mēs esam atbraukuši ķert putes. Rīt, mani dārgie skatītāji, pulkstenis vēl nemaz nav 6, šodien ir 9. novembris. Un mēs dodamies ķert putes, te ir baigā tumsa. Vakar bija 8. novembris, man bija dzimšanas diena, bet nelielu ieskatiņu tajā jūs varēsiet pa pišķam, pa kadriem redzēt šajā video. Esam savākuši pilnu mašīnu ar braucēju, mēs esam 6 zivju ķērāji, reku piestājām Circle K paņemt kafiju. Mašīna jau ir pilna piekrauta, reku te makšķeris jau salikts, mums jau jāsavāc vēl pēdējais pasažieris. Nu, esam mēs jau kuldīgā drīz tuvosimies copes vietai, jā, zvejas vietai. Vot. Skatieties. Visi gribat nostuģīt. Jā, jā. Slepenās vietas. Tagad iebraucām vietējā topiņā. Protams, sapirkāmies atkal. Nu, ne jau sapirkāmies, bet sapirkos. Jā, jo virš tāds šprums nēd. Saldumiņus. Jā. Mēs jau beidzot. Pulkstens jau ir 9 no rīta. Beidzot esam klāt. Nokrāvusies kā vienmēr ar šmutkām un mantiņām, rekur. Rekur. Puiši jau aizgājuši. Es vēl tekalēju ar savām panckām. Kādu patīkam pārsteigumu tiešām man sagādāja Jūrmalas ūdens avārijas dienesta brigāde. Uzdāvināja paskarieties 4 puķu podus un paskarieties kāds superīgs kaktusiņš tā pa vidu esmu es, un tie ir mani mazie bēniņi, un arī laikam vēl topošie, ja? Redziet, cik skaisti, tiešām tāds negaidīts un patīkams pārsteigums. Atais kuras un tur ziedi man pretī rēgojās. Esam savākušies 6 cilvēku kompānija, tikko atbraukuši, jā, pulkstens ir 9:30, jau kamēr te pa visiem buķikiem un veikaliem visi draugi izskraida, jā, mēs jau tā cēlāmies 5 no rīta. Nu, ko neasakas, kā saka? Re, kur pirmā smukulīte liela pa visu spaini, tu parādīšu. Ei, tūlītu, jā, tūlītu, sāk slēkāt, nē, nerādīšies jums tagad. Neko, osīts jau no 7:30 te ir, kā tam vajadzētu būt. Un re, kādas smukas, re, kādas lielas skaistas jau, cik jau ir saķēris, tādi smukuļi. Mums laikam ir jābrauc 10:00 vakarā, lai mēs izčammātos laicīgi. Kaut kur aizķērusies. Pārmests. Baigās zāles sāk dzīt. Pulkstens ir 12:30 gandrīz. Mēs sēžam un gaidām. Kaut kā mums tās butes klāt nenāk. Kaimiņiem tur par 3 butēm. Mums kā viena valoģu sāka sākumā izvilkā. Tā arī ir. Nu ko, jāturpina gaidīt. Vienu maziņu plekstīti man sanāca izvilkt. Ar ausiešu makšķeri tikko. Izlaisi gaisu! Jūrā šalts un vēji pūš. Valoģa kaut ko tur cītīgi rullē. Nu būs? Būs bute vai būs nezāles? Liekam likmes. Bute vai nezāles? Un jā, kārtējo reizi nezāles. Tā. Tā, reku rādīšu, kas te mums ir. Pa 3 cilvēkiem. 3 butes. Reku, viena
apakšā pavisam smuka, reka burbulīši vēl laiž. Rekā smuki kustās. Nu, kas mums šoreiz sagaida? Nu, kas mums ir? Un mums ir nezālēs! Un ķeramies butes uz krevetēm. Vispār dārgs priekš šāda te izklaide un atpūte ir. Kāda man skaista frizūra ir palikusi tagad pēc dzimšanas diena. Pēc dzimšanas diena kritīgi, jā, ar ragani izpūdusi sirmiem matiem. Tagad es laikā kapuci galvā. Ļoti skaisti izskatās. Re, kur mamma? Tiņ vaļā dāvarī. Visiem baigā interesi, bet tad ieraudzīšu jums tas neinteresi, ka mamma, pa kuriem laikiem var sievietes prasa tādas dāvanas, vai ne? Šodien zvejnieki ļoti, ļoti daudz, rekur, pātadziņas ir jau no tūrienes saliktas, rekur, rekur, tā ir mūsu kompānija, tā ir mūsu kompānija, rekur, pātadziņas, tā, migla, turpinām. Rekurtē, mūsu kompānija, rekur, cik daudz pātadziņas, bet dzīvtiņas tā nav tik daudz. Un tur ir mūsu osīts, kaut kur tālumā, jā, rekur viņš ir, un tur vēl ir pātadziņas. Ot redz, kamēr es te taisu cits video, jo paskaties, ir dzīvtiņa beidzot atkal un smuk. Смока. Смока, смока. Та ir mūsu vai osīša? Nu, tā beidzot mūsu oficiālā pirmā zivtiņa. Tūlīt tā likšu pleksti. Tur, kur viņai jābūt, re, kur smuka, smuka, smuka. Liksim mēs iekšā, jā, krasatuļ, krasatuļ. Liksim kārtējo garnelīti, deku vēl reņģīts arī ir. Urā, beidzot, beidzot arī mums uzsmaidījusi laimu uz mūsu makšķerītēs, urā. Kabinam. Un metam iekšā. Rekā ir jābrien un jāmet, jā, pātadziņa. Līdz viduklim ūdenī. Nu, rekā osīts tūlīt arī baigo zivi izvilks. Nu, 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 būs. Pilns ar nezālēm. Nu, skatamies, skatamies, varbūt beidzot atkal vīram kaut kas sanāks, nav tā kā es te. Neko nedaru, jā. Stāvu un salīju. Nu, labi, nav tik traki. Nu. Jā, ir, butīte, ir, jā. Ir, atkal ir. Es te pa pēļķi brienu pārī. Ir, jā. Nu, nav tik liela, bet nu. Bet nu.
Kas? Nu, jā. Vēl. Vēl tu. Re, kur mana zīltiņa, jā. Bet nu arī jā. Būs ēdama, jā. Nesam. Nesam nolikt, jā, spainītī pie pārējām zīltiņām. Tūlīt parādīsim, kā izskatās. Viss kopumā. Ot, ripkamajā. Re, kur jau palēnām, jā, re, kur punčājās būtītes garšīgās. Re, kur bijis ātri, tie pātadziņas klāt. Un tad skatāmies, kas tur būs. Baigais loms. Ceru, ka nebūs medaljoniņš. Nu? Kur ir? Jā, ir medaljoniņš, jā. Tā kā es teicu, jā. Bet arī garš, jā. Vai nemīlēs? Derēs? Atkal ierījusi, ir nabadzīta. Nu, valoģiem būs lielāka zīvtiņa, jā? Skatāmies. Nu, tik velk, spolē. Aha, saķērušies abi divi ir. Saķērās! Kur bulīts izpeldējis ārā, jā. Smukumīgs, lai redz. Tā kā. Smuks. Apakši. Bet mēs ķērām, viņi bija pavisam elni, kad mēs ķērām. Šitie nav tieši. Es tagad nezinu. Tu šitā. Tā pavisam smuks, jā. Bulīts. Trāpo džūriņu čau. Jā, laiž viņu atpakaļ. Nu, tad laižam, jā. Mēs pēdanti laižam atpakaļ. Nomaldījies, nabadiņš te ir. Atpakaļ, nē. Tā, tūlītās. Ielaidīsim viņu atpakaļ. Dziļāk visu. Tie vīļņi jau viņu met ārā. Pagaidiet, tā. Nu, peldi. Viss. Ir jā. Ir ūdenī, izglābām bulītī. Es viņu filmēju. Es nemēģināju. Ko tad? Dāvana. Es tās tā ir tavā ziņā. Ir, jā. Tomēr ir, jā. Tā jau smuka ir, jā. Lielākā nekā medaljons. Jā, smuka ziltiņa, smuka. Vīrs ņem nost. Tūlīt. Nesam atkal atpakaļ, jā. Savā vietiņā. Smuka būtīte, dāvo. Dāvot. Jo reiķi daudz jau, paskaties. Jo. Tā, ņemam. Esmu. Uz trīs pa dienu ir, jā. Nē, nav. Atkal nezāles, jā, nekā nav. Atkal noķēru sev medaljonu, jā. Bet atkal pārāk ierījusi nabaks. Man... Es esmu pārāk humāna. Negrib viņu raut ārā. Re, kur vīrs mans velk? Kārtējo medaljonu, jā. Jā, noteikti, jā. Mēs saskatīsim, cik mums ir zīltiņas. Re, kur ir viena. Divas. Trīs.
četras, piecas, sešas, septiņas, astoņas, deviņas, deviņas būtes. Desantā, desmito viesa izvilka, jā, desmito zivtiņa. Kuram lielāka, ne? Kuram lielāka? Да, то он даже он проглотить не может, полная жало. Humāni laižam visu vaļā, jā. Pulkstens ir bez 7 minūtēm jau 5. Vīrs spīd. Bija? Bija, bet izbija, jā. Te jau citi jau sāk likt tos te saucamos atstarotājus, jā. Mums arī viņi ir, mēs tūlīt arī drīz sāksim viņus likt. Re, kā vīrs spīd, kā NLO. Ir jau pulkstens 5 un 11 minūtes. Re, kur izvilkām atkal maziņu medaļoniņu, jā. Nu, labi, labi. Es tās atvienkošu. Re, kāda bucīte smuka, jā. Ņām, ņām. Labi, viesi ņem nos. Man viņa žēl ņemt nos no āķa. Nu, skatāmies, būs vai nebūs. Ārā ir lietus, reku viesi joprojām spīd kā ciklonētietis. Nu. Zāles. Atkal zāles. Pus seši vakarā pulkstens, mēs joprojām zvejojam zivis. Redzu tikai vīru un visu vairāk neko neredzu. Mēs teikam lampiņas jā, lai varētu redzēt, kā jāzvejo tumsā, jo pārāk tumšu, ka nevar redzēt, kā makšķeris galiņš pūstās. Mēs izmantojam šādus te. Mazs gaismi klīšs. А у него кидаем. У него есть прозрачный. А что мне прозрачный? Куда его одеть? Хочешь туда? Самишка тоже черным замотал, блин. Какой дали, такой дали. А? Какой дали, такой дали. А Миша решил, да. Вот. А что ты его, покусай сначала? Кого покусай? А ты уже помял? Молодец. Я кусаю. Да, бля, один раз нахуй скушаю, бля, фосфора, бля. Mūs tikko apciemoja labstane lieta, jā. Viņa no mūsu mantiņām mēģināja nozagt ēdienu. Te ir baigi tumšs. Neko nevar redzēt. Viņa no mūsu pārtikas maisa gribēja paņemt čipsus un vēl šito te sautēto gaļu. Un tad viņa iemuka tur mežā. Viss baigi tumšs, neko nevar redzēt, jā. Varēja tikai redzēt viņas acis spīdīgās. Viss tumšs telefons. Neko nevar redzēt. Nav. Vīru redz, bet zivi neredz, jā. Neko iespējams mūsu šodienas pēdējais loms. Pulkstens ir tieši pus septiņu vakarā. Jā. Nu, re, kāda zīvtiņa, jā, šitā jau rītīga smukule ir, jā. Nav medaļoniņš maziņš. Nesam, nesam, mēs uz spaini. Te apkārt ir tāds nakts melnums, re, kur es brienu pa ūdenī. Krasatoļ! Krasatoļ! Da? Re, kur parādīšu, kas mums ir. Mums kopā, laikam, kādas 13 būtas, laikam, sanāca. Re, kur... Ai, kādi smukulīši, jā, smukulīši. Ir gandrīz 9 vakarā un mēs beidzot dodamies mājās. Nevis beidzot, bet joprojām jau esam pārbraukuši tālāk nekā Kuldīgā.